Re, viss ēters ir te! Sazināsimies ar mūsu kolēģi Ilzi, kur atrodas Latvijas televīzijas ēkas vestibilā. Ilzīt, labrīt! Labrīt! Labrīt, tūlīt pat arī noskaidrosim, kādas muzikālas līnijas un miniatūras ir dzirdamas Kristabe Lībieša jaunajā albumā, kas savu dienas gaismu jau gan pieredzēja pērn, bet šajā rudenī var apsveikt ar vinila plates formāta iznākšanu. Tā ir. Tieši tā. Jā, paldies. Līnijas un miniatūras albums ir beidzot izdots arī vinilā. Tas mums ir ļoti priecīgs notikums. Kāpēc jums bija svarīgi šo te mūzikas albumu izdot tieši vinila plates formātā? Jā, kaut kā jau no pašiem pirmsākumiem bija skaidrs, ka tas būs vinils, un ka tam vajadzētu būt vinilam, un to vienmēr jau ir arī gribējies visā mūziķa karjerā, jo man liekas, ka platē ir tas īpašais šarms, un ka tas saistās ar visiem tiem ierakstiem, no kuriem mēs, teiksim, iedvesmojamies no 60. 70. Gadu mūzikas, un pat vēl senāks, ka tas ir tajā plates formātā, un tam ir kaut kāda īpaša aura, un tas likās tikai loģisks solis, ka, jā, albumu ir iespējams ietilpināt viens plats izmērā, tad šis arī beidzot ir albums, kuram no, līdz šim strādātajiem darbiem, kurš patiešām ir ietilpinās vienā platē. Un jā, tā kaut kā tas ir. Un es arī nedaudz atvainošos, es iepriekš pieteicu jūs kā Kristapu Rihards. Ļoti atvainojos par nelielo kļūmi, bet gribēju jautāt, ar kādām sajūtām un domām radījāt šo albumu? Nu, šis albums pašā pamatā viņu varētu saukt par pandēmijas albumu, jo sāku rakstīt mūziku 20. Gada ziemā. Un tas bija kā tāds, nu, cerības lādiņš, varbūt saulains skats tajā apmākušajā brīdī. Tas bija tāds neliels vecerī, kā saklabāt veselo saprātu, varbūt tajā visā trakumā, kas notika. Translēt to, kas ir, to, kas cilvēkiem ir aktuāls šajā brīdī, kas ir, teiksim, sajūtas, nedrošības sajūtas un neziņa. Un pamēnāt savu mūziku šī sajūtas transformēt tādā iedvesmojošā lādiņā. Tā kā tas pats maksimālais, uz ko mēs gājām, bija tas, ka mēs ļoti ceram, ka cilvēki noklausīsies šo mūziku un ka tas viņus iedvesmos būt brīvākiem, pašiem darīt. Un tā tāda apcer par dzīvi. Un vēl es arī piebildīšu to, ka man šķiet, ka svarīgi šādos nemierīgākos laikos ir tieši mūzikai un mākslē sniegt to, nu, mieru, iedvesmu un to nepieciešamo lādiņu darīt. Tā kā. Un šoruden priecīgs notikums ne tikai vinila plate, bet arī šim te albumam ir iznācis video. Jā. Tieši tā. Vienai kompozīcijai. Tieši skaņdarbam, ko mēs arī izpildīsim. Skaņdarba nosaukums ir dzīvības musturs. Un video ir tāda kā vairāk kā vizualizācija, bet viss ir taisīts analogi. Un tā veidotāja ir režisora Elizabete Gricmane. Jā, video man šķiet sanāca ļoti skaists. Līnijas un miniatūras šobrīd ir saliktas. Man gribētos teikt, ka jāliek komats, ar kādu skatu lūkojoties nākotnē. Nu, skats ir visnotaļ cerīgs, cerams. Gribu pateikt, man ļoti liels prieks būt šodien kopā ar savu mūziķu komandu. Tas ir Toms Kagainis, Svens Vilsons, Arna Daugavieta, Toms Kursīts. Un jā, cerams, ka mēs varēsim spēlēt šo mūziku dzīvajā vēl. Un tādi plāni arī ir šobrīd, ka kaut kad nākotnē būs sastāvs. Ja sākumā tas bija paredzēts tiešām kā tikai studijas albums. Bet, nu jā, tad jau tu sāc spēlēt pa vienam skaņdarbam un saproti, ka, nu, kaut kas tur ir. Vai kādā brīdī jūsu instrumentālajai mūzikai pievienosies arī vārdi? Man šķiet, ka to ir jāatstāj vēl par nelielu intrigu. Īstenībā šajā albumā ir viens skaņdarbs, kur ir iedziedājis Beāts Viedra, tā kā pilnībā instrumentāls albums tas nav. Tur ir arī neliels vokālais moments. Šorīt un pat laban ļoti labprāt gribētu dzirdēt, kādā muzikālā piedzīvojumā tad jūs aizvedīsiet mūsu skatītājus. Sarnāts, paldies! Thank you.
Paldies par šo muzikālo piedzīvojumu, kurā nu pat aizvedāt mūs un arī iepriecinājāt noteikti rīta panorāmas skatītājus. Lai rudentiņš bagāts vīrs un daudz radošu projektu arī turpmāk.